Lai krīzes vētrās Latvija nezaudētu pareizo kursu, tauta ir gatava iesaistīties. Valsts dzimšanas dienā noslēgusies Latvijas televīzijas akcija Latvijas mērķis. Nu ir apkopots vērtīgs vēstījums, kurā valsts vīriem ieskatīties tad, kad pietrūkst padoma, kāds ceļš Latvijai ejams. Valsts prezidentam to šodien aiznesa maza meitene, kurai pilis vairs nesaistīsies tikai ar princesēm un pasakām. Turpina Laura Vonda. 9-gadīgās Danielas Kristiana zīmētais Latvijas valsts karogs ir kļuvis par simbolu visām Latvijas cilvēku idejām par to, kādai ir jābūt Latvijai, lai tajā būtu prieks un lepnums dzīvot. Tas sirsniņi ir domāta, lai pasaulē būtu mīļi cilvēki, ne jau jaunums. Tieši mīļa cilvēka klātbūtne ir arī Danielas Kristianas mērķis, vai pareizāk sakot, bija. Pirms pusgada, kad sākās akcija Latvijas mērķis, meitene par visu visvairāk vēlējās, lai no peļņas ārzemēs atgriežas mamma. Tagad tas ir noticis, atliek vien piepildīt otru mērķi – kļūt par skolotāju. Bet kopā ar Danielas Kristianas gleznu Rīgas pilī, tieši valsts prezidenta Valdes Zatlera rokās, runāca vesels tūkstotis citu cilvēku pausto mērķu, kuru īstenošana bez valsts vīru palīdzības nav iespējama. Es sēdēju, viņi runāja savā starpā. Interesantāk redzēt viņa tumumā. Televizorā viņš tikai aiz stikla ir. Savus secinājumus pēc šīs tikšanās sola izdarīt arī Rīgas pilī. Tur sola, ka šīs idejas iedvesmos pareizajiem darbiem, un tas būs špikeris turpmākai valsts virzībai. Šis ir ārkārtīgi nenovērtējams materiāls, ko par dārgu naudu būtu grūti savākt. Cilvēkiem viedokļi par patiesi, neuzspriešināt viedokļi par to, kāda viņi gribētu Latviju būt. Pirmkārt, mēs skaidrs, ka iztaisīsim pamatīgu vērtējumu. Saliksim pa tēmām, redzēsim, kur ir lielākās uztraukuma zonas. Cilvēkiem jau šī valsts ir jātaisa. Tā ir skaitā arī ar redzējumiem par tās nākotnes. Nevis kaut kādai ierobežotai cilvēku grupai, kas nezin, kāpēc tur ir nonākusi. Laura Vonda, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.